Esiet sveicināti, floorbola draugi, pieslēdzamies Lielvārdes sporta centram, kur šodien Elvi floorbola virslīgas regulārās sezonas spēlēs savā starpā tiekās pēdējo divu sezonu Latvijas čempioni Lielvārdi Petpaipa un floorbola skola Masters Ulbruka. Arī laukuma saimniekiem pašlaik trešais piecinieks laukumā, Mihailovskis met, iemeta kājās Kenstavičam. Un jau kuro reizi netrāpa pa bumbu laukuma saimniekā. Liepiņš pārķē bumbu Kusiņš un pēc savu ierasto labo malu. Šoreiz sako piespēle vārtu priekšā un Markus Nazārovs tomēr nepārspēja Robertu. Aiz pieci ilgi ar bumbu atrod brīvo Valteru Lapiņu. Valters met un Kārkliņš ar kāju skaistā veidā atvairu šo raidījumu. Jau 15. Tūdēļ sāksies pēdējās 2 minūtes spēles pirmajā periodā. Polis pa tālu palaiž bumbiņu, bet tā nonāk pie Mihailovska ar piespēli uz pretējo malu. Un tur Sandris Virsnīgs palicis pilnīgi nepiesakts. Un 1-0 Lielvārdi Petpaipa izvirzās vadībā, kad nospēlētas 17 minūtes un 47 sekundes. Šķietami neveiksmīgi nospēlēja Matīs Pēters Polis. Viņam palaižās bumbiņu pārāk tālu no nojas lāpnīs. Polis atbruņo vēlreiz vandāk, meties vārtu stabs. Ļoti tuvu vārtu gumam Matīs Pēters Polis. Nu, īsā laika sprīdī divas tenis. Mainēja, kā Kalvars skriet pret uzbrukumā. Un bumbiņu vārtos! Aivis Kusiņš nespēli bez punktiem un arī šodien komandas līderis ir precīzi 1-0 un atkal pretuzbrukums. Ulbruka mēģina daudz spēlēt ar bumbu. Tas viņiem teoretiski arī izdodās, bet snaipers ar 10. Numuru. Aivis Kusiņš lūst noja Ulvim metram, viņam jāsteidz uz maiņu, tikmēr 3-2 pārējā un metiens tukšos vārtos. Rūdis Žukelis no Oskara Tutāna piespēles. Trešais pretuzbrukums, kas beidzas ar rezultatīvu metienu. Un laukuma saimnieki. Jurģim divi pretspēlē virsū. Jurģis tiek pozīcijā. Nonāk pats aizvārtē. Lapiņš ilgstoši gaida piespēle, sagaida piespēle. Labs metiens un Kārkliņš darbojas lieliski. Vārtos redzot savu pirmo spēli. Bumbiņas. Poļa metiens Rikušets un bumbiņu vārtos. Sandis Mihailovskis. Nu arī veiksme. Veiksme stāv klāt laukuma saimniekiem, bet nu, tā saka, veiksme palīdz stiprākajiem. Metiens Rikušets un bumbiņu atlēca vārtu priekšā, kur Sandis Mihailovskis būs viens no saviem vieglākajiem vārtiem, iespējams, savā karjerā. Rolanda Nūjas. Un te gan rūpja kļūdās mainieku kapteinis trietā spēlēt. Aizkavējies bija Blumfelds. Pavaļevskis. Un bumiņi ir vārtos. Akā lūzusi noja. Šoreiz Tutānam lūst noja. Un tas nozīmē divu vīru pārsvaru. Masters komandai uz īsu mirkli laukumā. Un Laurim Kārkliņam sausās spēle tomēr izpaliek. Abiem nav nekas tāds, lai pēc soda izciešanas nevarētu turpināt spēli. Reders laba piespēle Kovaļevskim un Rolim ir jāmet bumbiņas vārtos. Jāsāk gūtai vārtai. Salīdz arī tā varētu kādu laiku paturēt bumbu. Ties viņam to izsik, bet Kusiņš nāk palīgā. Grjunbergs uz vārtu priekš, tur Nazārovs. Nu, vai pielabo, vai nepielabo. Bet galvenais ir tas, ka bumba ir vārtos un atkal ir 4 vārtu deficīts. Ulbrukas trešais virknējums ir spiests kapitulēt. Markus Nazārovs palaiž punkti. Gido Grinbergam 2 vārti šo sezonu. Un te ir vien vārti atpakaļ un vienas vārtus ātri.
Izdodās Masters komandai atspēlēt 2-5. Kā iztiks minimumu, jeb 2 sekundes. Kaļevskis. Uzvalis ar Bumbiņu. Un Bumbiņi ir vārtos. Izdodās tas, ko es teicu, ļoti ātri. 21 sekundi paiet un Masters komanda realizē skaitlisko vairākumu. Jau otro pēc kārtas. Un panāk 3-5, jāspēlē vēl ir minu. Kas par galotu spēlē, kurā absolūti nevarīgi izskatījās Masters komanda, bet viņiem ir pasniegts glābšanās. Salmiņš un vēl viens vārtu gums. Emils Jančevskijs 4-5, kad jāspēlē 57 sekundes. No viens puses vajadzētu paņemt pārtraukumu lielvārtai, no otras puses var saprast, kāpēc to Kaspars Kreimans nedara, jo vietas. Piespēle uz Jančevskiju, Emils netrāpa un nu kas par drāmu beigās lielvārda, kas absolūti visu spēli, var teikt, kontrolē notikumu gaitu laukumā, paši sataisīja tādus mēslus, ka nu dabūja pamatīgi nopūlēties, lai trīs punktiņi turnīra tabulā tomēr iekristu.